Es gribu parādīt šo brīnišķīgo vietu. Dzirdat, starp citu, arī nu pat sāka zvanīt. Es nezinu, kas notiek. Parasti tā nav. Tie apaļās stundās parasti zvana, bet tagad ir kaut kas brīnišķīgs. Nezinu. Dzirdat? Var sakot, tur plūst Connecticut upe aiz manis. Šeit ir New Hampshire štats un pāri upē ir Vermonta štats un Brattleboro pilsētiņa. Savukārt, būtiski man pretim ir... Un es atrodos fantastika kalna pakājē. Šis varbūt ir lielisks gadījums padomāt arī tīri šādā te šī daba mums atbalsta simbolu veidā par to lietu, ko es gribu šobrīd pateikt. Tātad, interesanti, neredzu, es jau neredzu to kalnu šobrīd tādu augstu, bet nedaudz attālinoties. Protams, no apmēram puskilometra attāluma paceļas brīnišķīgs kalns, pilsētiņas draugs. Un es to redzu katru rītu. Fantastiku ir kalns. Un tieši tā, ir tādas, nu, tā ir nosaukta pārpilnības enerģija, bet tā ir milzīga enerģija, kura ir daudz, daudz kas vairāk nekā mēs spējam iedomāties, nekā mēs spējam uztvert, nekā kāds mums ir to iestāstījis un parasti jau, kas ir noticis, ja? Šīta lielā enerģija kaut kā, lai cilvēki saprastu orientētos trīs dimensiju realitātē, viņiem tiek, mums tiek dažādas lietas izstāstītas, pasniegtas un bieži vien mēs par tām nemaz neaizdomājoties, vienkārši dzīvojam un pieņemam kā normu, ja? Tad ir milzīga ūdens plūsme, ūdens elements, ja, kas ir ieplūdis šeit, šajā vietā, un kas ir nosaukts par Connecticutas upi, garo upi. Tieši tāpat fantastiski enerģētiska vieta ar tūkstošgadīgu gudrību parādīšu vēlāk šīs te tūkstošgadīgās klintis un viss, kas tur aug, ja, koki, dzīvnieki, kas tajā dzīvo, tas ir kalns. Tātad, kāpēc es šobrīd šādi te izrunājos? Tāpēc, ka ir pienācis pēdējais laiks, daudz jau to arī akceptē. No jauna akceptēt sevī šo bezgalīgo kosmisko gādību, un mēs to esam nodēvējuši visapkārt šobrīd par to daudz runā, kā pārpilnības. Pārpilnības enerģija. Arī mūsu studijā ir notikuši semināri veltīti šai tēmai, bet laiks iet uz priekšu un ir arvien jauni un jauni atklājumi. Un es ar vislielāko, tiksim tā, enerģiju pašai šo pēdējo mēnešu laikā ir gan pašai daudz, kas atvēries un nācis klāt manās pārpilnības personīgajās sajūtās. Es esmu piedzīvojis daudz brīnišķīgu, brīnumainu momentu, jo pārpilnība ir saistīta tieši tā ar ļaušanos dzīvošanai. Nu, nosauksim to maģiskajā realitātē, ja, savu dzīvi sajust kā mākslu, kā maģisku notikumu virkni. Ja, ir no mums atkarīgs, kā mēs to dzīvojam. Vai kā ikdienas dzīvi, vai kā maģisku realitāti. Un tātad 6. septembrī sestdien es uzaicinu uz šādu semināru no rīta pie mums studijā uz 3 stundām, kur mēs to gan aprunāsim, es dalīšos. O, suns nāk. Nā, suns. Brīnišķīgs, daudz retrīveri. Un tātad, jā, var sakot, ļaujamies visam tam, kas, ko dzīve nes, un apspriežam to kopā sestdien, 6. septembrī. Ko es vēl gribēju pateikt? Jā, daudzas lietas, izrunāsim daudzas lietas, kā, nu, sauksim to tā, aktivizēsim sevi, un ik viens pēc šī pasākuma, tie, kas būs piedalījušies, saņems arī tādu audio meditāciju, kā varēs uzturēt un turpināt šo te enerģiju plūsmu aktivizēšanu savā dzīvē. Ir programmiņa pieejama, ko es stāstīšu, jā, kas ir ilūzija, kas ir manifestācija, kas ir sinhronitāte.
Un daudz kas ir mainījies pēdējo mēnešu laikā, un tad turpināsim darboties kopā. Un patiesi prieks būs tikties. Bet tagad parādīšu, kā šeit izskatās. Atklāsim ilūzijas, teiksim, citas puses. Es gribu parādīt, cik liela šeit ir tās, ko mēs arī Latvijā zinām kā zelta galvītes. Tādas, tās dzīvēja galdeņrādes. Un tūlīt parādīšu arī Connecticutas upi. Te. Tālāk, tālumā. Brīnišķīgi. Daudz koku. Visapkārt mēs tur neiesim tālāk, jo es tur tūlīt padošos uz lidostu. Un te ir šī manas pieminētā Fantastikvet kalna pakāja. Pietiekami kluss un mierīgs. Dažkārt kāds skrien vai pastaigājas, kā nu pat to redzējām, ir cilvēki, ir dzīvnieki. Tā. Un tur tālāk, tur augstāk paceļas kalns. Un es tikko ieraudzīju kolibrī. Redzat, te ir kolibrī? Tie tos dēvē hummingbird. Maziņie, jā. Tas nav? Nē, tas nav kolibrī. Tik maziņi. Nu, vienalga, brīdišķīgi jauki putniņi. Un patiesībā šī ideja mielzīga puķe, augsts dabas brīnums. Atceraties, kāds es piegāju pie tām zelta galvītēm, un šis te augsts ir vēl augstāks. Un te atpakaļ no tās vietas, kur man pat bija, pāri Connecticutas upei. Šīras esam jau Vermontā. Jā, arī es tāpat kā daudz biju lasījusi indiāņu grāmatas un cits grāmatas un dzirdējusi nosaukumu Connecticut. Un te nu es esmu, un te nu jūs esat. Viss redzam. Un redzu varot pilsēti. Nedaudz no otras puses, šoferu puses.